Re, viss ēters ir te! Gadu pēc ievēlēšanas Jelgavas novada domas priekšsēdētāja amatā Madars Lasmanis no partijas Latvijas attīstībai šodien piedzīvoja pirmo uzticības balsojumu. Pēc stundu ilgām debatēm Lasmanis amatu saglabāja. Tomēr no opozīcijas teiktā saprotams, ka šis ir vien pirmais mēģinājums mainīt varu. Lasmaņa atstādināšanu rosināja 7 opozīcijas deputāti no Jaunās vienotības, Latvijas zaļās partijas un Latvijas zemnieku savienības. Viņu prāt iemesli mēra maiņai esot daudz. Argumenti šī lēmuma pieņemšanai krājās ilgāku laiku, un pēdējais piliens bija Finanšu komitejas sēde, kas norisinājās aizpagājušajā nedēļā piektdien. Un faktiski šī sēde tika organizēta tā, lai deputātiem nebūtu vispār iespējas iepazīties ar dokumentiem. Tikmēr Lasmanis pārmetumus noraida, un šīs dienas balsojumu uztver vienīgi kā politisku gājienu. Nu, tādi oficiāli nekādi paziņojumi par to, kas būtu līdz galam neizdarīts vai kaut kāda pārkāpuma manā darbībā nav izteikta no opozīcijas puses, bet, protams, es to vērtēju kā vēlmi destabilizēt pašvaldības darbu. Viens no opozīcijas pārmetumiem ir par ielgušo ozolnieku ledus halas ozau tiesvedību. Šis process ilgst jau no 2021. Gada, kur pamatā ir runa par ledus halas īpašumtiesību nostiprināšanu uz pašvaldības vārda. Dažiem deputātiem bija zināma informācija par to, ka Madars Lasmanis ir sodīts par paskaidrojumu nesniegšanu tiesai. Nu, šo dokumentu precīzi es neesmu redzējis, bet uz jautājumu, vai šī informācija ir pareiza, Lasmaņa kungs atbildēja, jā, ka viņš ir sodīts. Un šeit saveras kopā vairāki apstākļi, kas liecina par konkrētas personas vai par konkrētu personu grupu ieinteresētību šīs lietas zaudēšanā. Amatā palikušais novads domas priekšsēdētājs gan saka, ka šajā lietā varētu būt izlīgums. 13. Februāris ir kārtējā tiesasēde. Šobrīd mēs esam panākuši tādu mutisku vienošanos abas pusēm, ka mēs šajā lietā varētu izlīgt. Šis jautājums jāizskat domas sēdē. Tomēr noprotams, ka opozīcija ar šīs dienas balsojumu neapmierināsies un turpinās uzstāt uz valdības maiņu novadā. Tikmēr uzrunātie vietējie iedzīvotāji par to, ka bijis uzticības balsojums īsti neko nezin. Arī par līdzšinējo mēru nevar neko daudz pateikt. Oi, mēs nedzirdējam. Mēs neesam dzirdējuši. Mēs viņu nezinām. Agrāk tā nebija, ka ozolnieki bija ozolnieki, nebija Jelgavas domai pievienos. Tā kultūrāk bija, tagad viss bardeksim. Par Madara Lasmaņa palikšanu amatā balsoja 11 deputāti. Par viņa atstādināšanu bija 7 politiķi. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.